paļaujies tikai uz sevi. Šī doma ir gana bieži dzirdēta, ka uz citiem nevar paļauties, ka uzticēties un paļauties tā pa īstam var tikai uz sevi. Bet pilnvērtīgās attiecībās ar laulāto partneri vai ar jebkuriem tuviem cilvēkiem mēs nevaram paļauties tikai uz sevi. Vienmēr būs iesaistē arī šis otrs cilvēks. Tāpat arī mūsu attiecībās ar debesu tēvu mēs nevaram paļauties tikai uz sevi. Mums vienmēr būs jāpaļaujas uz viņu. Es vēlos kopā ar tevi šajā svētdienā domāt par to, kā izskatās veselīga un neveselīga paļāvība. Jo reizēm tas mūs var aizvest otrā grāvī, ka mēs vairs neuzņemamies atbildību. Bet es ticu, ka šajā svētdienā mēs varēsim kopīgi pieaugt, kopīgi domāt par to, kas ir veselīga paļāvība un kā tas var stiprināt tavu laulību, kā tas var stiprināt tavas attiecības, kurās tu esi, un arī tavas attiecības ar debesu tēvu. Tiekamies šajā svētdienā Matajā dievkalpojumos gan 9:30, gan 11:30. Es īpaši priecāšos tevi satikt šeit, Matai baznīcā, Matīs ielā 50B, bet, protams, arī priecāšos, ja tu pieslēgsies Facebook vai YouTube tiešraidē. Tādēļ tiekamies Matajā.